Tex-Mex sadarbībā ar Boom FM piedāvā raidījumu Taureņu iela. Esiet sveicināti, draugi, dāmas un kungi, ārā nav augsts. Tāpēc mēs ar Vitu saskandinām brīnišķīgas ūdens glāzes un veldzējamies Tex-Mex kvartālā, šeit Tekils kvartālā, Tex-Mex restorānā, Dzirna vielā 59. Lielisks garšo ūdens. Ar ledu. Ar ledu. Mana saruna biedrene šodien Taureņu ielā ir Vita Matīs. Kad es Vitai zvanīju un aicināju šodien ar mani aprunāties, es teicu, ka droši vien runāsim taču par burāšanu, un tu teici, ka nu, par ko gan citu ar tevi varētu runāt. Es domāju, ka runāt jau varētu diezgan daudz par ko, vai ne? Piemēram, tu taču esi arī profesionāla dizainere vai arhitekte. Kā tur īsti ir? Nu, tas ir, bet visi par mani, ar mani ir pārsvarā runā par vēju. No, un laikam tā es arī ar visiem asociējos ar vēju, burām. Tas jau ir forši, nu, taču brīvība. Baigi normāli. Tu pati burā. Ja? Burāju. Tu arī māci bērniem burāt? Mācu. Tu māci arī pieaugušiem burāt? Nu, gluži nē, bet es redzu, ka man blakus kolēģi māca to darīt, jā. Vienmēr sakot, tu šobrīd diezgan bieži uzturies Ķīpsalas jahtklubā, ja? Jā, jā, netālu no tevis. Lucos savu priekšā, Ķīpsala otrā pusē, ja? Mēs salinieki, vai ne? Mēs turamies kopā. Ķīpsalas jahtklubs diezgan tāda jauna lieta. Jā, absolūti, pagājušajā gadā augustā sāk bērnu skolu darboties. Nu, tad stāst, kas tur ir bērnu skola? Tātad mums ir bērns, pieņemsim, un kurš tagad ir, cik gadus vecs viņš ir, ja mums ir doma, ka mūsu bērnam ir jānodarbojās ar šo brīnišķīgo ūdens sporta burāšanu. Man tie bērni nāk tādi no 7 gadu un uz augšu līdz kādi 12, 13, 14 gadu, un tad viņiem ir jāpārkāp lielākās laivās. Bet visas burāšanas pamatus mēs iemācāmies tādām mazām bērnu laiviņām. Saucās optimists. Ir redzēts tāds ārkārtīgi neglītas laivas, kontainas, ja, ar tādu mazu buriņu. Nu jā, bet viņas ir atkal drošas salīdzinoši. Viņām nav spici pūrni, ja tur saskrienās. Tomēr daudz mazāk ir tur tādas skādas nekā tām asajām laivām. Tā kā... Klausies, kā tad ir, nu tagad mūsdienās tā klasiskā burāšana, nu kad tu sēdi laivā un grozi būras, nu, teiksim, to varētu nosaukt klasiskā burāšana. Nu jā. Nu labi, tad ir tā, vēl burāšanas atzars ir ar veidēļiem, ja? Arī. Veidēļiem. Pūķošana, tas arī piedalās pie burāšanas. Cīnās, jā, zem olimpiskā karoga, lai pakļūt. Labi. Vajag cīnās un tādā, vajag viņiem nesanāk. Vajag, kā domā, vajag viņiem zem olimpiskās? Es domāju, ka galīgi, es jau tā kā labāk, ka ne, jo lai vīnsērfings paliks, jo par to olimpisko kustību viss baigi cīnās. Visi grib būt tajā olimpiskajā kustībā, bet diemžēl ir tā, ka tad, kad tas viss paliek par olimpisko un augstu sasniegumu sportu, masveidība paliek maza. Mm-hmm. Nu, ir tikai daži cilvēki, kas to dara, un tas līmenis ir tik augsts, ka tai tautai to vairs nesasniegt tiem, kas to dara tikai brīvdienās. Līdz ar to zūdu, nu tā klase reāli var pazust vispār, tas arī ir daudzkārt bijis. Es iesāku par to klasisko burāšanu laivās un pieminēju arī citus šos te veidus. Vai, lai iemācītos burāt, nu, tad tomēr būtu jāsāk no tiem pamatiem, no tās laiviņas un kā tā būra, kā tas vējš tur ieguļ tajā burā? Vai jums ir jāsaprot, ko jūs īsti gribat. Jūs varat teikt, ka jūs burājat, bet jūs tikai kaut kā, nezinu, tā kā pasažieris braukājat, un ir kapteins, kas pieņem jūsu vietā visus lēmumus, nu, piemēram, uz lielās jaktas. Nu, tad jūs mācaties lēnu garu un varbūt kaut ko beigās iemācaties. Ja jūs gribat viens pats vai daži cilvēku komandā vadīt jahtu, nu, tad jā, tad ir jāzina viss, kā vējš darbojās, kā viss notiek. Atiet no krasta, pienāk krastā, spēt izvilkt, ja kāds pārkrits pār bortu. Vieglāk saprast to ir tad ar tādī laiviņā, vai ja tu tagad gribi tomēr burāt ar veidēli, labi skāpjam uz tā veidēli virs? Bērniem, es domāju, daudz vieglāk to ir saprast laiviņā, jo tomēr apgāšanās ir daudz mazāk nekā uz veidēļa. Uz veidēļa pirmās reizes ir visu laiku jāpeldi, ja? Uz tās laiviņas tomēr mazā vējā pavisam nē. Nu, ir viegli mācīt, kā tas vējš pūš, ieraudzīt, nu, saskatīt, no kurienes viņš pūš, kā braukt pret vēju, kā ar sāna vēju braukt. Ko darīt tagad tiem lielajiem? Nu, piemēram, nu, cilvēkam ir 49 gadi. Viņš domā, baigi normāli būtu paburāt ar kaut kādu laivu. Nu, neteiksim apkārt pasaulē vai kaut kur tām lielajām jahtām, kur, nu, cik tur tie ekipāžu locekļi, es nezinu, cik, nu, 6, 8, 12. Nu, kā kurē?
Bet, nu, tādu savam priekam tepat kaut kur palīcīti un tā. Kas bet burāt viņam... pašam? Burāt pašam. Tad es domāju, ka, nu, piemēram, mūsu jahtklubā lielos cilvēks māc ar skipiju braukt. Ir trīs cilvēku komanda. Jā. Tā ir tā, 6 metri, ja bišķi lielāka, 8 metri laikam gara laiva. Un, ar kaīti? Kaīti tāda visai nosacīta, nekāds zofā tur nav iekšā, jā, tolits tur arī nav. Viņa ir sportiska laiva, uz viņas var just katru kļūdu, jā. Un tā ir arī tā laiva, ar ko tiek liktas kapteiņa tiesības CSDD, nu, ja grib burāšanas tiesības iegūt. Par to ir, parunāsim arī mazliet vēlāk. Tad tā ir tas viens veids, kādā var mācīties burāt. Tādā, bet tad arī, bet tā ir tāda laiva, uz kuras tu jūti katru kļūdu. Jā. Ja? Tad ir jāsaprot, kaut ko neizdara neprēst, tā kļūda būs jūtama. Uz lielajām jahtām, kur vadību uzņemās kapteins un kuras tu varbūt ilgu laiku ar viņu esi kopā un tā lēnā garā mācoties, tad, protams, tās kapteins uzņemās atbildību, viņš var stāstīt, kas ir kļūda, bet nav tā, ka tu to kļūdu, nu, tu viņu redzi, bet kapteins viņu izlabos, nu, nekas nenotiks tāds, lai... Bet veidēlī arī darbojās visi tie paši burāšanas principi, tikai, nu, tas kuģītis tev ir tāds, nu, dēļ veidā. Skaliņš, maziņš, skaliņš. Jā. Veidēļiem ir tieši tie paši burāšanas principi. Reisbord klasē, kas ir tā kā klasiskā burāšanas klase, pavisam pilnīgi viens pret viens ir tie paši principi. Ātrās veidēļu klases, kas ir formula un slaloms, tur varbūt ir mazliet citi, nu, principi jau gluži nav citi, tāpat vēju, nu, vēja enerģija tiek izmantot, vienkārši savādākas spēks guļās, un, lai attīstītu šos milzīgi lielos ātrumus. Tu pieminēji reisbord klasi. Vispār cilvēki, tie, kas brauc ar to reisbord klasi vēl mūsdienās. Šobrīd viņi ir tā, es nedomāju tos dažus, kas brauc pa regatēm, teiksim, nu, kaut kur. Tā man grūti ir atbildēt. Regatējas reisbord klasa gan arī uz kuplāku pārstāvētā, jo arī tā, ka mācās ar veidēļiem brauktē tie mazie, kas, nu, par bērniem runājot, arī tā big klasa, kas ir pirms tā reisborda, jā, kas ir klasa. Tas ir tehno klasa. Tā ir big tā. Big tehno, jā, tieši tas arī ir tas. Viņi arī ir tā vairāk līdzīgi tam reisbordam, jā. Bet par cik visādas jaunas tehnoloģijas un jauniešiem patīk ātrums, jā. Tad arī attīstās tās ātruma klases, jā. Tur ir, ļoti daudz uzmanību jāvērš tieši tehniskai sagatavotībai, ja. Okay. Protams, arī tādam parastam veidēlim vajadzīga tehniskā sagatavotība, bet tur, kur tie ātrumi, kur visu laiku viss notiek ātrāk par vēju, tur tas ir jo īpaši svarīgi. Jā. Dzīvnieks ņem līdzi uz jahtām? Suņus, piemēram. Man liekas, ka dažiem kapteiņiem ir tur tādi mazi sunīši, vai lielos es neesmu redzējis, ka kāds ņem. Vita, man ir priekšlikums. Tex-Mex restorānā šeit Tekils kvartālā, manuprāt, ka netāli kaut kur jābūt ir piestātnē, kur ir pietāvojusies jahta, kur sunīts ir uz klāja. Iesim paskatīties, kas tur notiek, un tad turpināsim, ja? Katrs mūsu pircējs ar kaut ko aizdraujies. Mēs ar datortehniku. Kapitāla datorveikali. Boom FM piedāvā katru sestdienu 10:00 RTV. Raidījums par dārzu un to, ko tajā var izdarīt pats. Kas dārzā? Francis, Kristiāna un Kārlis savā dārzā kopā ar Oleomak. Par labsajūtu un dzīves kvalitāti jūsu mājā parūpēsies Lux Control. Lux Control piedāvā markīzes, saules sargus, pergolas, žalūzijas un energoefektivitātes risinājumus. Uzziniet vairāk mūsu mājas lapā Lux Control LV vai atnāciet ciemos Rīgā Skanstes ielā 54. Doktors starp citu. Labdien! Esiet mīļi aicināti uz semināriem par veselo saprātu sarežģītā pasaulē. Cilvēkiem ir dažādas intereses un tās intereses mainās. Kā tikt ar to galā ikdienā un uzņēmējdarbībā? Tuvāk informācija www.boomfm.lv. Doktors starp citu. –
Vita, par to burāšanu runājot, tas ir tāds mīts vai patiesība, ka burāšana ir šausmīgi tāds dārgs un elitārs sports, kurš pieejams tikai tādiem izredzētajiem, ļoti turīgiem cilvēkiem, vai arī politiķiem, vai biezajiem. Nu, izredzētiem jā, bet tādā ziņā, kurš ar vēju saprastu paciest. Jo uz vēju nekādā veidā nevar ļaunoties, tur viņi tikai paļauties uz viņu. Cik tur vajag to naudu, lai varētu burāt? Tas ir atkarīgs kādā veidā un ko grib burāt. Lai tikai pamēģināt, manuprāt, tas nav dārgi. Iemācīties pašu pamatus. Tajā brīdī, ko kad... nozīmē nav dārgi? Bērnu skola, piemēram, maksā 100 eiro mēnesī, bet par to ir nodrošināts treneris ar degvielu, laiva, inventārs, viss inventārs, uzglabāšana inventāra, kas patiesībā ir ļoti liels izmaksas, ja tas ir jādara vienam pašam, nu kā cilvēkam, jā. Tad laiva bērnu vien maksā kaut kādi 3000. Cik tie bērni nemaksā? Tieši tā. Lielam cilvēkam ir tur gatavojies kapteiņu kursiem, tad arī, protams, ir kaut kādas stundas jānoburā, ir jāiegūst šī tehniskā sagatavotība tieši burāšanai. Bet dārga burāšana paliek tajā brīdī, kad tas ir augstu sasniegumu sports, kas man liekas, ir kurš sports ir dārgs, un burāšana, protams, kā tehnisks sports ir arī ļoti dārgs. Jeb arī atkarīgs, cik dārgi jahti jūs paši gribat pirkt. Okay, piemēram, tāds pieaudzis cilvēks, kurš savam priekam grib paburāt. Nu, ar kādu jahtu viņam būtu jāburā? Kādas ir tās opcijas? Tiksim, man nav priekšstat, ar ko cilvēku vispār burā. Tu nosauci to trīsvietīgo skipiju. Kas vēl ir tāds? Ar no jahtām, ar ko var burāt? Nu, jā. Nu, tas jahts ir simts un dažādas visādas jahts. Patiesībā tas, pie kā jūs varat, kāda ir jūsu pieejas. Es domāju, ka tas arī ir, piemēram, tiem sportbotiem Rīgā katru trešdienu arī notiek 6 līdz 8 metru garām jahtām notiek sacensības. Visiem šiem skipijiem un jā, vēl visiem kā... skipijiem. Nu, ja pagājušajā gadā tur piedalījās kādi 6 vai ne, tad tagad jau 11 pāri ir tie cilvēki. Tā kā tā es pieļauju ir tāda klase, kas jūs tur esat kādi, piemēram, 3 dalībnieki jā. Vai ne, uz trījiem jūs nopērkat to jahtu. Nu. Izmaksas dalās, nu, tas ir komandas sports, ja, ja māks sadzīvot. Ja nemāks sadzīvot, nu, tad pērk sporta jahtiņu, sameklē, kur viņi var uzturēt. VDL visam vienkārši to uzsien uz jumta vai ieliek garāžā. Nu, tā. VDL jau arī ir sarežģīti. Nu, tagad, ja sāk burāt ar VDL, tad ar vienu jau vairs nepietīk. Tad tur vajag vienu tādam laikam, vienu šitādam, tad vienu pavisam trakam vējam. Un tad tās būras katram dēlim vismaz trīs, vai ne? Un droši vien jau tad arī katrai būrai bez maz vai savu māstu. Grotbūmes. Nu, jūs tīs runājat par augsto sasniegumu sportu, jā? Nē, nebūt, nē. Es pazīstu tos cilvēkus nedaudz, kas tur nebūtu ne ar augsto sasniegumu sportu. Labi, ja grib Latvijā būt pirmajā, nu, nezinu, pieciniekā, jā, tad ir gan rīz pilns autobuss ar inventāru vajadzīgs. Ja grib vienkārši savam priekam jā. Pabraukāt ar sānu vēju, tad pietiek tur viens dēls un divas būras, piemēram, viens stiprākam vējam, kas varētu būt tur no atkarībā no svaru un prasmēm tur kādi 6 metri kvadrāti, es domāju, un vienu lielāku būru, kas arī, protams, ir atkarīgs no svara vai prasmēm, nu tur līdz 10 metriem, 9, 8, nu skatoties, cik cilvēks jā, jā. Liels un ko māk. Labi. Tad tagad mēs varētu parunāt, Vita, ir visiem cilvēkiem, katram normālam džekam vecumā ap 50 gadiem ir sapnis iegūt kapteiņu papīrus. Ja? Tu jau te pieminēji, nu vismaz tiem, kam patīk pa to ūdeni ņemties un pa tiem kaut kur tur kaut kur gluži tāpat kā katram Latvijas iedzīvotājiem, gandrīz katram Latvijas laukmāju un, protams, gribas arī savu kafejnīcu. Un tāpat tās ir ar tiem kapteiņu papīriem. Nu, tu jau tevi sāk runāt par tiem kapteiņu papīriem, varbūt tad izstāst, kā tad pie tiem kapteiņu papīriem var tikt? Nu, ir jau tas ceļš mazliet sarežģīts. Nu, Latvijā diezgan tā strikti pieeja šīm prasībām liek arī iemācīties. Nu, vismaz, nu, tajā jahtklubā, kur esmu es pilsētas. Kas ir jādara tātad no nulles? Cilvēks aiziet, saka tā un tā, es, Ēriks, gribu kļūt par kapteini Ēriku. Sākumā ir jāaiziet teorijas kurs, kurā kapteiņa pieredzi grupām, tur ik pa brīdim savācās grupa, un tad tie kapteiņi apmāca navigāciju, lociju,
lai varētu saprast zīmes, kā iet ostās, navigāciju, lai saprastu, kurā vietā kuģis atrodas. Un ļoti svarīgs priekšmets ir meteoroloģija, jo ir jāspēj prognozēt, kādi būs laika apstākļi, lai, nu, piemēram, negadītos iziet stiprā vējā jūrā. Un, nu, jā, tā, un tad tas viss, kad to visu iemācās. Un, Jāmāk prognozēt, kāds tas vējš būs, jāspēj. Ne tikai tagad, bet pēc divām stundām. Nu, divas stundas tas ir maz, nu reāli nu, vajadzētu vismaz diennakti vai divas uz priekšu. Tu vari tagad pateikt, kas būs diennakti uz priekšu? Nu? Es pastīšos divās laikziņās, jā, nu es domāju, nekas globāli nemainīsies, pietiekams silts. Nu. Bet pērkons ir tāds, kuru vispār ir ļoti grūti prognozēt, tas ir nu, tāds grūti. Bet tā paskatoties uz kā gulst tie mākoņi un vispār laika apstākļi, tad paskatoties uz jūru, tu vari noteikt, kā būs pēc 8 stundām, teiksim. Nu jā, bet tas pietiks tam, lai es to varētu distancē saprast, bet lai ar jahtu iet pāri jūrai, tad ir tomēr nopietnāk jāpieiet šīm meteo prognozēm un jāspēj viņas nolasīt un paredzēt, kas notiks. Labi. Teorija, ja? Tas ir viss, nu, ja? Jā, ir teorija, kāds laiks ir jābūt. Cik ilgs ir tas kurs, ko jāmācās? Man liekas, ka viņi 3 mēnešos to visu samācās. Nu, un tad ir eksāmens. 3 mēnešos katru dienu? Vai nē, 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 tur pat dienām viņi kaut kā mācās. Nu, nu, bet tas apjoms tur ir... noteikts apjoms tas ir, jūs varat iet internetā un apstīties, cik tieši. Internetā un kur? Varbūt pilsētas jākūpas, piemēram, organizē šādas kursus. Ir vēl kas tais tāds kursus Igaunijā, es zinu. Vienīgi tad, ja jūs tās tiesības liksiet ārzemēs, tad, ja jūs gribēsiet čarterēt jahtu, tas ir izīrēt jahtu ārzemēs, tad jums vislielākā iespēja, kad paprasīs, kāpēc jūsu tiesības ir nu, ārzemēs, un jums būs jāspēj nu, nu, kaut kāds notariāls, kaut kāds pamatojums, kāpēc tas tā ir, citādi viņi jums neuzticēs to jahtu, jo nu, it kā vajag katras tās valsts pilsonis, tā kā savā valstī arī noliek šīs jahtu tiesības, un tad ir droši priekš izīrētāji, ka viņas nav pirktas vai tur uztaisītas. Un tā teorija pēc tam ir jāiet uz CSDD, tā vairs nav pie jahtklubā. Jā, nu jahtklubs sagatavo vienkārši tam eksāmenam, un, bet eksāmeni jau pieņem CSDD. Bet tas nozīmē, ka var arī pats sagatavoties un iet uz nu, CSDD. Ja var, nu jā, var jā, ņemt jā. Pēc grāmatām, bet man liekas, ka tas ir diezgan grūti, jo, teiksim, tajā navigācijā arī nepietiek, ka tikai pēc tiem aparātiem var nolasīt, bet tev jāspēj arī kartē uzzīmēt maršruts un izrēķināt. Vai CSDD šis te kapteiņa eksāmens ir tas pats, kas motorlaivu vadītājiem, vai tas ir atšķirīgs? Līdzīgs, jā, tikai viņš nav datorizēts. Aha, viņš ir tā kā aci pret aci, tā? Nē, vienkārši izdod tās kartas un ir jāzīmē un ir tie aprēķini. Okay. Paskatīsimies. Pēc tam ir praktiskais eksāmens, kuram ir jāsagatavojās, un praktiskais eksāmens ir tāds, kad ir jāmāk attiet ar jahtu. Ar to skipī jahtu tieši jāspēj izkomandēt komanda, kas jā. Ir nu, 3 cilvēki attiet no krasta, izvilkt nu, tā kā cilvēku, kas ir pārkritis pār bortu, izbraukt distanci, lai saprastu, ka cilvēks spēj vadīt jahtu gan pret vēju, gan pa vējam, un atgriezties droši ostā pareizi, nevis uz sānvēju pieskriet un ietriekties. Jā, un tad, ko tad cilvēks to visu izdarot saņem? To, ko viņš kādu... saņem kapteiņa tiesības, kapteiņa jā, tiesības kas ļauj kuģot piekrastes ūdiņos. Mm-hmm. Par labsajūtu un dzīves kvalitāti jūsu mājā parūpēsies Lux Control. Lux Control piedāvā markīzes, saules sargus, pergolas, žalūzijas un energoefektivitātes risinājumus. Uzziniet vairāk mūsu mājas lapā Lux Control LV vai atnāciet ciemos Rīgā Skanstes ielā 54. Doktors starp citu. Labdien! Esiet mīļi aicināti uz semināriem par veselo saprātu sarežģītā pasaulē. Cilvēkiem ir dažādas intereses un tās intereses mainās. Kā tikt ar to galā ikdienā un uzņēmējdarbībā? Tuvāk informācija www.boomfm.lv. Doktors starp citu. Katrs mūsu pircējs ar kaut ko aizraujas. Mēs ar datortehniku. Kapitāla datorveikali. Boom FM piedāvā
katru sestdienu 10:00 RTV. Raidījums par dārzu un to, ko tajā var izdarīt pats. Kas dārzā? Francis, Kristiāna un Kārlis savā dārzā kopā ar Oleomak. Nu tā, mums te Taureņu ielā ir tāda skaista tradīcija, ka mēs apdāvinām viesus. Tex-Mex restorāns apdāvina viesus uz dāvankārte. Atnāca kādreiz paciemojies, kaut ko nobaudi šeit. Tas jau ūdeni ar lēdu. Jā, un tad iepriekšējais viesis, kurš bija dziesminieku, Vislatvijas dziesminieku saieta organizātors Imants Kulīnskis. Viņš atnes dāvanu Valda Atāla brīnišķīgās dziesmas, piektās debesu puses, četras daļas izlasē. Nu, tev arī smukas dziesmas būs to paklausīties. Paldies! Tagad tava kārta nākamajam nezināmajam pagaidām. Man neatklāja neviens, kas būs nākamais, bet es domāju, ka visiem ir bērni. Paši arī ir tā kā mazi bērni brīžiem, vai ne? Un tad man dāvana ir tāda, lai vienmēr zina, ka ir vējš, vai ne? Mm-hmm. Jo tas uzreiz tādu priecīgu to vējuši satājas, un tad es domāju, ka, tā, ka viņš tā grieztos. Nu, tagad viņš tā kā jauns un iemontēts, lai nekas negriežās, jā? Bet tad viņa izmontēs, un tad viņš rādīs, kad ir vējš. Tā būs smuki. Vējā vienmēr smuki. Vējā vienmēr viss smuki. Īstenībā pilsētā Tex-Mex kvartālam ļoti piestāvšanās. Jā. Krāsains, un arī tavs vēja rīks ir krāsains. Vits saka, nu, tu pieminēji, ka trešdienās pilsēta atdzīvojās. Beidzot! Jā. Tas ir tāds prieks īstenībā, jo trešdienās notiek pēcpusdienā bērnu regati, ja, ko arī Rīgas doma atbalsta un mūsu pilsētas jahklubs organizē. Un visi man 15 optimisti ir uz ūdens, un kādreiz vēl ciemiņi atbrauc, un kadeti ir uz ūdens. Un 15 optimisti, tas ir 15 laivas, jā. 15 laivas, jā. Bet un vēl cilvēki, ir, kas arī ir optimisti, jā. Un vēl optimisti, jā, bet ja atbrauc no citiem jahtklubiem, tad viņi vēl klāt pie tā šīm laivām. Vienkārši tas ir tā, ka nu, ir apjoms, un tad ir lielās jahtas, arī kādas 15 varbūt citreiz. Katrā gadījumā, ja pagājušajā gadā bija 5-6, tad tagad viņas ir daudz vairāk. Tu par tiem skiperiem, jā, runā? Dažādas konfigurācijas, jā. Un tad beidzot Rīga izskatās tā kā ārzemes, ka visi tur zem burām, un tur tie mazie motorkuģīši vēl tur kaut kur ir pa malu. Un, nu. Tā jābūt, mums taču ir tik daudz tas ūdens, nu, jā, un Rīgai tā krasta līnija ir diezgan kupla, un visu laiku nekas nenotiek, jā, tad beidzot notiek. Nu, tagad beidzot jā, var redzēt, ka tas apjoms viss Rīga burās, cilvēki ir uz ūdens. Un... Bērniem patīk burās, vai viņus vecāki spiež lielākoties, kas nāk pie teviem? Ne, pārsvarā viņiem patīk. Protams, ir, kam arī vecāku uzstāja. Nu, ir kaut kādi mirkļi, varbūt, ka viņi sabīstās, un tad tā kā it kā grib atkāpties kaut kā, un tad vajag to vecāku drošo roku, nekas, drīz vējš vairs nebūs tik stiprs, un tev atkal viss baigi labi sanāks, jā. Bet nē, pārsvarā viss ir tā, ka viņiem pašiem tas patīk. Ir, ka viņi nobīstās, nu, ka kaut ko netiek to vēju galā, un jā, kad tu pat stiprāk uzpūš, un tad ir grūtāk, un tā. Bet tā jau arī tāda forša dzīves skola, nu, ka, teiksim, nu, tomēr, nu, kāds ir stiprāks par tevi, nu, vējš, viņi jau neietekmēs nekā. Tur var draudēt, pierunāt, lūgties, bet viņš ir tāds. Tad arī tādas prasmes, es domāju, tu iemācies, tad tas ir uz visu dzīvi to noder tās prasmes burāšanas, ko tu esi iemācies. Nu, piemēram, ja mēs atceramies pagaidzīt šo nelēmīgo gadījumu, kad kapteins iekrit ūdenī un viens cits nemācēja vispār to jahtu apgriezt. Viņš kā bērns būtu burājis, viņš saprast šo elementāro lietu, pagriezt jahtu pret vēju, lai viņi apstājās un tālāk jau tad domātu, kā tikt, pat ja nemācētu burāt. No jā. Tā kā, nu, kaut vai no šāda viedokļa tas ir ļoti vēlams apgūt un arī lēmumu pieņemšanu, nu, galā, nu, krastā tikt var, labi, atbrauks treneris ar motorlaivu, jā, vai kuter. Nu jā, bet treneris jau nemaz tik tā liek cīnīties arī pašiem, nav, ka pie pirmā pīkstiena vēl krastā. Nu, tur tā lieta, nu, krastā ir jātiek, jā, un tas māca pieņemt lēmumus jaunam cilvēkam. Burāšana ļoti māca pieņemt lēmumus, arī ļoti parāda kļūdas, jo viss kļūdās un uzver tas, kurš vismazāk kļūdās. Un tev ir jāspēj, nu, tās kļūdas saprast, ka tu kļūdies un ka konkurents kļūdās un ka tu uzver tāpēc, ka viņš kļūdās. Nu tā. Kas vēl mums jāpasaka ir par burāšanu cilvēkiem? Tas ir baigi forši, ka to vajag darīt un vajag mēģināt. Un,
bet tikai mēģinot jāņem līdzi ar pretiedegumu krēms, ja. O jā, es laikam esmu pilnīgi sarkana. Šodien trīs reizes. Okay. Pa 30 niekam uzsmērēju, bet tas pie šī klimata trīs ir vēl pa 30, maz. Jā, trīs reizes pa 30. Ja, mūsu Spānijas klimatā tas. Toties jūnijā nesmērēju neko un bija arī forši, vai ne? Es gandrīz vienmēr smērēju. Plus 7 bija jūnijā. Tu gāji burā? Tad? Jā, protams. Mēs jau mājā sākam. Tad bija atkal divas bikses jāvelk. Mm-hmm. Bērni arī vēl hidrotērpus? Jā, kurā? Protams. Mm-hmm. Protams, vēsajā laikā visi brauc hidrotērpiem. Tagad, protams, visi ar šortiem. Tagad mēs vēl obligāti gāžamies, lai atvēsinātos. Bet šis, tas ir arī tāds iemeņas, ko bērnam iemāca. Viņš ar to laiviņu apgāžās. Tagad tas notiek pa īstam, tad viņam vairs nav tik bail. Nu, tā. Cik bieži var pieteikties tām kapteiņa kursiem? Es aizmirsu pajautāt. Viņi kaut kā sākās un beidzās? Jums ir jāsako līdzi internetā pilsētas jākuba mājaslapā, tur viņi publicē, kad tas sākās. Tā kā es īsti nevarēšu jums pateikt konkrētus datumus, bet tik pa brīdim savācās grupa un tad viņi sāk, jā. Ok, draugi, visi uz kapteiņu kursiem kļūsim kapteiņu gadījumā. Ja izspriedz braucienā kapteiņas izkrīt no laivas ārā, tad mēs varētu paši tikt krastā un arī izvilkt kapteiņu droši lokā. Vita, Matīs, paldies, ka tu esi, ka tu atnāci, ka tu māci bērniem burāt. Nu, iesim burāt visi. Ejam.